Re, viss ēters ir te! Bet sēru dēļ oficiāla aizlieguma rīkot pasākumus Lielbritānijā nav. Tādēļ lielākoties nekas izņemot jāšanas sportu netiek atcelts. Londonā notikusi gadskārtējā olnīcu vēža pacientu labdarības modes skati, kurā visas modeles ir esošās vai bijušās šīs diagnozes pacientes vecumā no 30 līdz 80 un pat vairāk gadiem. Pasākums sākās ar klusuma brīdi par godu mūžībā aizgājušajai karalienei Elizabetei II. Kā viena no 10 modelēm, skatē piedalījās arī mūsu korespondente Lielbritānijā, Kalve. Gatavošanās iesākās nedēļu iepriekš ar tērpu mērīšanu stilistu uzraudzībā, bet modes skates rītā mēģinājumi notika jau īstajā šova norises vietā – Svētā Jāņa baznīcā pie Hyde Parka. Katru gadu mēs sanākam kopā, lai izdarītu divas lietas. Pirmkārt, atgādināt par olnīcu vēža simptomiem, otrkārt, atzīmēt tos sieviešu, kuras dzīvo ar olnīcu vēža diagnozi, tostarp arī es, dzīvi un uzdrīkstēšanos. Manuprāt, visbrīnišķīgākais veids, kā to izdarīt, ir sarīkot modes skati, kas dod sievietēm iespēju sajusties skaistām. Tas palīdz arī viņu ģimenēm. Pati piedalījos kā modeli divos šovos, kas man palīdzēja pēc vēža diagnozes atgūt pašapziņu. Tagad aizkulisēs palīdzu citām sievietēm, lai viņas spētu atgūt pašapziņu, jo vēža diagnoze nav dzīves beigas. Pēc mēģinājuma aizkulisēs gaidīja vairāk stilistu komandas. Man nekad nav grimējis vīrietis, taču Londonā tas ir pilnīgi normāli. Tā kā baznīcā spoguļu nav, tad modelēm nav nejausmas, kas sanācis. Par godu karalienē šaus sākās ar klusuma brīdi, taču vēlāk modeles tika sagaidītas ar skaļām ovācijām, jo zālē, kur ieejas biļete maksāja ap 50 eiro, draugi un radi bija iepriekš izpirkuši labākās vietas. Ir tik fantastiski redzēt, kā sievietes iziet uz skatuves, viņas ir tik priecīgas. Viņas jūtas aprūpētas, viņām ir profesionāls make-ups, frizūra, lietas, ko viņas ikdienā nedara. Zināju, ka būs labi, bet negaidīju tik milzīgu publikas atbalstu. Tā man bija fantastiska pieredze. Modelēm ir 4 uznācieni ar pauzēm tērpu nomaiņai. Tikmēr notiek izsoles, vācot naudu labdarībai un dažādas izklaides publikai. Šaus bija vienreizējs, un tas, ka līdzekļi tiek ziedoti labdarībai un vēža izpētei, ir iedvesmojoši. Esmu patiesi priecīgs, ka atnācu. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.